Iepazīstot ērgļu daudzveidīgo turisma piedāvājumu, klausoties aizraujošos saimnieku stāstos un daloties vērtīgā pieredzē, aizvadīta Madonas novada turisma pakalpojumu sniedzēja tikšanās reize. Jaunajā lielajā Madonas novadā mēs esam ļoti, ļoti daudz. Mēs esam apmēram 115 apskates un aktīvās atpūtas vietas, un mēs esam vairāk nekā 70 naktsmītnes. Ļoti, ļoti daudz. Un šo tikšanās tradīciju mēs esam pārņēmuši no tā kā, nu, kādreiz bijušā Madonas novada, kad mums jau pēdējos gados arī bija tāda tradīcija uzsākot jauno vasaras turisma sezonu. Mēs parasti braucām ciemos pie jaunākajām turisma vietām, bet ņemot vairāk, ka mēs tagad esam daudzi, tad mēs esam to nedaudz tā kā transformējuši un brauksim ciemos pa gala mērķiem. Tie iezīmēti arī jaunajā turisma ceļvedī, kā pirmais Vidzemes Augstieni un Ērgļi ar Vestienu un Liezeri, Kalnu un Līdzenumu tikšanās vieta ar Kalsnavas arbore, Madonu un Cesvainas pili, un kā trešais Lubānas līdzenums un Aiviekstes krasti. Vēl novadā kopumā iezīmēs ļoti daudz naktsmītnes. Ja es pati kādreiz pat pirms daudziem gadiem domāju, nu tik daudz to naktsmītņu, nu kā tad ies, vai tad visiem tā kā pietiks, nu ko darīt un vai nav pat daudz, tad tagad es saprotu pilnīgi otrādā, ka tā ir vērtība. Un ja mums ir tās 70, piemēram, naktsmītnes, un vasaras sezonā viņas labi aizpildītas, nu tad ir skaidrs, ka mums tik daudz viesu ir sabraucis, un tajās brīvdienās tas viss novads tā kā pulsē. Katrs, protams, pēc savām interesēm atrod kaut ko, kas viņam patīk. Dāmas un kungi, esiet sveicināti Kaņš laboratorijā! Kaņģas laboratorija un radošās atpūtas pagalms tiltiņi ir viens no pieprasītākajiem Madonas novada turisma objektiem. Te savus šarms gan apkārtējai rizdomu iekoptējai videi, gan paša saimnieka harizmātiskajai personībai. Pēdējie divi gadi bija ļoti klusi. Tagad lēnām sāk parādīties kaut kāda rosība. Brauc no galvaspilsētas arī jaunā paudze, kuriem ļoti interesanti šķiest braukt kaut kur, un tad pēkšņi nekurienes vidū kaut kas parādās. Un tamlīdzīgi, bet, protams, tie ir skolu kolektīvi, darba kolektīvi, kas vienkārši grib atpūsties, un laikam tā mana pozitīvā cilvēka slava iet man pa priekšu, un vienkārši šīs te grupas ir ieteicis kāds cilvēks, viņi vienkārši grib atbraukt un pusotru stundu atpūsties, kur ir cilvēks, kas tevi izklaidē, izstāsta kaut ko interesantu un kaut ko pagaršo interesantu, un vienkārši atpūsties. Savukārt Ērgļu stacija, kas plašāk atpazīstama ar aktīvu atpūtu un dabu mīlošiem saimniekiem, ik gadu meklē arvien jaunas iespējas, lai dzīve Ērgļos kļūtu arvien krāsaināka. Es zinu, ko es negribu. Es negribu, lai Ērgļiem uzliek virsū krustu. Šitajā miestiņā paliek aizvien mazāk cilvēku, viņi vairs neko negrib. Šis miestiņš nav vairs interesants. Viņš ir itīgi interesants. Viņai daudz kas, un arī tie cilvēki ir interesanti. Tikai tad jau viņiem tā mierīgi apskatās, un nevis pārskrējot, bet ja tu vari iedziļināties tajā jautājumā. Un tāpēc tā ir misija, un tiem cilvēkiem, kuriem ir tā pasaules glābšana asinīs, tiem arī vajag iet turismā. Pārējie, lai strādā bankās un birojos. Semināri ietveros iepazīta tika arī Mailīšu fabrika, kurā saimnieko tautas daļamata meistere un vietu radušas 12 dažādas stelles. Ir jābūt gatavam visādām situācijām, visādiem variantiem. Atbrauc divi cilvēki, tu esi gatavs divus cilvēkus, atbrauc 40, ir gatavs. Un tāpēc mums radās tā ideja par Viljumsona rakstiem, ziedu rakstiem patiesībā, jo ja atbrauc 40 cilvēku autobusu, tad 20 ir ārā, 20 ir iekšā, jo tā telpa ir tik liela, cik viņi ir. Un es domāju, ka mēs turismu pakalpojumu sniedzēju vienmēr ir gatavi visam. Un es domāju, smaids uz lūpām un ejam. Mēs aužam, mums ir noteikti pasūtījumi, un mēs strādājam ļoti daudz uz pasūtījumiem, un pasūtījumi ir. Bravo! Un tad ir turismas, kad brauc ciemiņi, un to, ko mēs radam ar prieku, to arī citi ņem ar prieku. Un es ticu, ka arī šī sezona, tāpat kā visas iepriekšējās, būs ļoti, ļoti laba. Ērgļu pusē ir ļoti daudz apskates vietas, aktīva atpūta un naktsmītnes un ēdināšanas iespējas. Mēs spējam nodrošināt tiešām pilnu dienu un ne tikai vienu ar visām laivošanas iespējām un disku golfu. Un katrā ziņā tas piedāvājums ir plašs. Šodien izvēlētie objekti bija grūti izvēlēties tiešām, ko no tā plašā piedāvājuma paņemt, bet veidot vienkārši loģisku maršrutu. Un katrā gadījumā šodienas saimnieki, man liekas, parādīja sevi no labākās puses, un šodien arī laikam bija tas svarīgais mērķis, lai mēs viens otru redzam sejā, lai nav vairs Zoom attālinātās tikšanās, lai saimniekiem ir kontakts, lai mēs varam nodibināt to savstarpējo saikni. Jāpiebilst, ka šī sezona Madonas novada turisma dzīvē iezīmējas ar 12 novada muižu un piļu iepazīšanu.
Viņas ir ļoti dažādas. Citā ir iekārtota naktsmītne, citā ir spākura, citā vīnotava, citā ir apskates vieta, citā zvaigznes var skatīties. Un tas piedāvājums kopumā ir ļoti, ļoti dažāds un ļoti interesants. Un mēs visā vasaras garumā tad stāstīsim tos muižu stāstus un ap katru muižu radīsim arī tādu vienas dienas turismu piedāvājumu, tā kā idejas, ko tajā apkārtnītē tad arī konkrēti darīt. Plašāka informācija par populārākajām vietām un interesantākajiem objektiem atrodama jaunajā Madonas novada turisma ceļvedī. Sandra Zariņevis, Cāzars, RET TV.